Laimes meklētāji. Tā nereti sauc cilvēkus, kuri dodas darba, naudas, mīlestības vai sevis meklējumos uz ārzemēm. Bet kā saka mūsu stāsta varoņi, Tālas zemes ir vieta, kur latvietis izēd pūdu sals un atrodas atpakaļ kā īsts dārgakmens. Izbaudījis pasaules elpu, guvis nenovērtējumu starptautisku pieredzi un sapratis, cik mīļa un dārga viņam ir Latvija. Un cik vārdos neizsakāmi svarīga vieta viņa sirdī ir mazajai Kandavai. 7 dažādas valstis, 7 ģimenes, kuru laimes meklējumi noslēgušies atgriežoties mājās. Ilzi Gotfrīdu šobrīd nevar nepamanīt, jo viņa ļoti aktīvi iesaistījusies Kandavas labdarības dzīvē. Pilsētā, kuru viņa 2010. Gadā uz laiku atstāja, lai 19 gadu vecumā sāktu savu sapni par Ameriku, jeb studētu uzņēmējdarbību un spēlētu basketbolu. Taču pēc studiju pabeigšanas Ilze Latvijā neatgriezās mīlestības dēļ. Palika tur pabeigt vēl maģistras 2,5 gadu. Un vēl 2 gadus pastrādāju, tā kā, nu, kopā sanāk 8 gadi, kad es esmu bijusi Amerikā. Maģistra laikā es strādāju skolā, plus vēl es pastrādāju pieskatot bērnus un pastaidzinot suņus, kā filmās rāda. Tas man īstenībā ļoti patikās, un es sapratu, kā es gribu audzināt bērnus. Un, piemēram, es visādās mājās arī pabiju, es redzēju, kādu es, piemēram, māju gribētu sev nākotnē būvēt vai tur kaut kā tā iekārtot. Un strādājies veselības apdrošināšanas kompānijā par auditoru. Izskatīju visādas tur lietas un mēģinājām atgriezt naudu, ja bija nepareizi tur samaksāt vai tādā veidā. Lai sevi izaicinātu, Ilze nevēlējās mācīties skolā, kur jau bija latvietes. Viņa iemīlējās universitātē, kurā viņa bija pirmā un vienīgā latviete. Man likās, ka, ja es aizbraukšu tur, kur jau ir latvietes, tad man būs vieglāk. Un man likās, tad es to angļu valodu varbūt netik ātri iemācīšos, jo man vienmēr būs latvietes, kas man palīdzēs. Dzīvojot Amerikā, Ilze savu latvietību nepazaudēja, darbojoties kopā ar vecāko, ārpus Latvijas esošo latviešu biedrību. Tai gadu ir vairāk nekā pašai Latvijai. Kopā svinēti svētki un Ilze sevi ieguvusi otru ģimeni. Man ļoti paveicās tādā ziņā, jo es zinu, ka citām draudzinēm, kuras ir Amerikā, viņas latvieši nav īpaši satikušas. Es jau tur braucu uz to biedrību beigās, tā kā uz mājām visi man tur pazina. Un jau kā es ienāku, šitā tā basketboliste, un tad manā pēdējā koledžas spēlē tur vairāk cilvēki bija atbraukuši uz spēli ar Latvijas karogu, Latvijas himnu skanēja pirms spēles. Un, superīgi, ļoti, ļoti foršas emocijas un ļoti labi pavadīts laiks tur bija. Ļoti daudz draugus ieguvu, tos pašus latviešus tur dzirdēju stāstus, kā viņi ir aizbraukuši uz Ameriku, kāpēc viņi nav atgriezušies. Un ļoti interesanti vispār. Man jau patīk klausīties kaut kādas vēsturiskos stāstus, un tāpēc es ļoti arī laikam sakontaktējos ar viņiem. Vēl joprojām, ja viņi atbrauc uz Latviju, viņi man padod ziņu, mēs satiekamies. Un beigās jau es tur pat Filadelfijā, tai latviešu biedrībā bija valdes locekli. Un tad mēs tur mēģinājām citus arī amerikāņus iepazīstināt ar latviešu kultūru vairāk vai mazāk un kaut kādas filmas rādīt. Un tāpat arī ar pensionāriem, tur ļoti daudz pensionāri ir latvieši tieši. Jā, tu tā kā sava Latvija tomēr tai tālienē arī. To, ka reiz atgriezīsies Latvijā, Ilze zināja vienmēr, vai vismaz Eiropā, tuvāk mājām. Kad Ilzes un viņas mīlestībai ceļš aizgāja katram uz savu pusi, vēl gadu viņa Filadelfijā nodzīvoja. Visi atbrauc ciemos no vecmā viņa vecētiņš. Mammas māsa ar vīru un brālis ar sievu atbrauc. Un tad, es jūtu to mīlestību no viņiem un visi vienmēr pārdzīvoju, ka es tur vien pati esmu un šeit viņi visi kā ģimene un vienmēr ballītes un ģimenes saieti mums jau ir diezgan liela un bieži. Un es nekad neesmu un man liekas, ka viņi vairāk par to pārdzīvoja beigās nekā es un man jau sāk sāpēt sirds par to, ka viņi pārdzīvo par mani un man nepatīk, ka cilvēki pārdzīvo par mani, jo man it kā tur likās viss kārtībā, man patikās, tomēr tā dzīve jau tur bija tā kā jau sakārtot, man jau visu tur bija. Bet tad vienā dienā man vienkārši tāds klikšķis uznāca un es domāju,
Es, nu, man te tāda pati ikdiena, kā man varēja būt Latvijā, nu, kāda var būt Latvijā. Es tur strēju brauc no rīta uz darbu, brauc tur pie draugiem vai tur atpakaļ mājās uz savu dzīvoklīti. Un tā katru dienu, es domāju, Latvijā es tāpat varu darbu dabūt, braukt uz darbu. Te man stunda, pusotra līdz vecākiem vai vecvecākiem var vienmēr atbraukt mājās, kad sagribās. No, no Amerikas ir tā pagrūtāk, tev ir jāplāno. Un tad arī daži citi labumi, ko es redzēju Latvijā un varbūt Amerikā neredzēju. Un jo vairāk domājot par ģimeni un bērniem, es sapratu, ka Amerikā es to negribu darīt. Tur tomēr, manuprāt, neatbalsta ģimenes tik labi kā Latvijā. Tur, piemēram, 3 mēnešu laikā jau jāatgriežās māmiņām un tu strādā līdz tev bezmazēji bērns darbā piedzimst. Un tad 3 mēnešu laikā tev jau ir jābūt atpakaļ Latvijā tomēr, nu, ir 2 mēneši, man liekas, pirms dzemdībām, un tad vēl pusotrs gads vai pat 2, kas man liekas vienkārši superīgi, un tāpēc es novērtēju tās lietas, nu, ko es, kas varbūt man tagad ir tādas tuvākas vai interesējošākas. Tāpat atvaļinājumi, nu, tur nav tik daudz tās dienas kā šeit, un, nu, jā, es kaut kā tā mēģināju izvērtēt, kas ir manas prioritātes dzīvē pašlaik, un kurā valstī varbūt ir pateicīgāks. Amerikā savu basketbolistes karjeru Ilze jau bija beigusi un 4 gadus nebija bumbu pat rokās turējusi. Nu, viņa atgriezusies ne tikai Latvijā, bet arī basketbolā. Sēžot ofisā 8-9 stundas dienā, es sapratu, ka vajag kaut kādu kustību sev. Un tā kā es pati nevaru saņemties iziet ārā vai nu, aiziet uz zāli, tad nu, es gribētu uzspēlēt vēl tādā amatieru līmenī. Beigās sanāca uzspēlēt ne tikai amatieru līmenī, bet arī pirmajā Latvijas līgā, kas skaitās, nu, cik nu profesionāls, bet nu ir jāspēlē arī pret profesionālām spēlētājām, kas nu, ir interesanti un tomēr to basketbola garu vai to sportista garu atstāja man. Un nav tomēr tā kā čiliņā, es biju domājis uzspēlēšu tomēr tur, nu, kā jau sportisti, mēs ejam ar visu banku un daram un cenšamies un mēs nevaram tā atslābt. Un, ai, nu labi, uzspēlēsim un kā pagadās. Un tik un tā gribas uzvarēt, gribas pēc iespējas vairāk. Darbs Rīgā, basketbola komanda Liepājā un ģimenes uzņēmums Kandavā, kur jāpalīdz vecākiem. Enerģijas līmenim ir ko turēt. Citi saka, ka es pa daudz daru un ka es jau esmu gandrīz kā supersieviete, es nezinu. Jo, nu, tomēr Rīgā es strādāju no pirmdienas līdz ceturtdienai, tad ceturtdienās es braucu uz Liepāju. Liepājā es trenējos un spēlēju. Un plus vēl, ja man svētdiena brīva, tad es sestdienās braucu uzreiz pēc treniņa braucu uz Kandavu. Ja Kandavā ir kaut kādi turnīri vai kas, es palīdzu šeit kafēnīcā mammai. Nu, tur, cik tur popkornu sacepju vai tur, nezinu, mazajiem tur pārdod pāris lietiņas. Vai vienkārši komunicēju ar treneriem, jo man ļoti patīk nu, visu kaut ko uzzināt jaunu un iepazīties ar cilvēkiem. Tāpēc es, nu, man te ir vairāk šeit mājās, man ir vairāk kā hobijs un uz to Kandavu man vēl tā mīlestība, ko es, cik man viņi ir daudz, man Amerikā nebija reāli, kam viņi, nu, tik daudziem cilvēkiem, kam viņi dot. Un Latvijā, nu, te es beidzot varu dot to savu mīlestību gan krustdēlam un cenšos iet uz visām viņa tur dārziņa pasākumiem, gan karatē vest un cenšos būt viņa dzīvē pēc iespējas vairāk, tāpat brālim es mēģinu braukt uz visām viņa spēlēm, atbalstīt vecatāki, kas man bija viens no lielākajiem iemesliem, kāpēc es atgriezos. Ilze atzīst, ka bez ģimenes atbalsta viņas atgriešanās ceļš nebūtu bijis tik viegls. Sakārtojās viss – dzīvesvieta, automašīna, darbs, hobijs, un nu jau drīz būs 2 gadi, kā Ilze atkal dzīvo Latvijā. Un šobrīd viņas prioritāte ir savā zemē iesakņoties vēl dziļāk un izveidot pašai savu ģimeni. Eka ir radoša personība ar skaistu balsi. Pēc pasaules klejojumiem kopā ar ģimeni viņa atgriezusies dzimtajā Kandavā. Pirmo reizi uz ārzemēm Eka aizbrauca tieši pirms 10 gadiem. 16 gadu vecumā pēc 9. klases absolvēšanas. Uz Lielbritāniju, kur jau dzīvoja viņas mamma. Sākās mācību meklējumi, kas nebija viegli. Viss bija pilns, vietu nebija. Tas bija tieši tas laiks, kad visvairāk tie latvieši bija sabraukuši. Bredfordā, kas skatās West Yorkshire.
Un tur arī tur ir kā minimums, ja nemaldos, 1000-1500 latvieši. Vismaz tajā laikā bija. Jo tobrīd Eka un Edgars bija pazīstami, jo abi iepazinās 9. klasē. Tāpēc vēlāk uz Lielbritāniju devās arī viņš. Tur piedzima arī mazā princese Keita. Principā tad mums arī sākās viss tā kopdzīve. Mēs ar manu mammu, ar manu brālēnu visu kopā dzīvojām un kaut kā mēģinājām, strādājām pa fabrikām un tā tālāk. Man strādāšana sākās tikai pēc tam, jo kamēr mazā princese kad nedaudz uzauga un sanāca arī paceļoties pa visurieni, vai ne? Sapratu, ka fabrikas tas nav mans. Es nebiju spējīga strādāt pa naktīm, naktsmaiņās 12 stundas. Es nevarēju, es nezinu, kā mums teica, pirms tam varēju to izturēt, bet es nebiju spējīga, es pateicu nē. Tad es sāku meklēt kaut kur nedaudz tālāk, jo angļu valoda man bija, un es tiku lielveikalā strādāt Azdā, kur es arī pēc tam dabūju paaugstinājumu, bet radās iespēja braukt uz Islandi. Anglijā, kas man nepatika, kāpēc es tur negribēju, tikai tāpēc, kad tur ir darbs un mājas, un tu bērnus ļoti maz redzi. Principā visvairāk ir tas, ka, ja tu gribi nopelnīt, gribi pacelties, tev ir jāstrādā. Plus arī ir tas nelielais rasisms, kas ir visur Anglijā šobrīd. Jau ir ļoti traki sācies, arī pateicoties tam, kas mums te notiek ar visu to izstāšanos no Eiropas Savienības, ar visu. Nu, jā, sākās. Kā pret zemāk stāvošiem, bez mazē, ko jūs te esat iebraukuši, ko jūs te meklējat, jūs ņemat mūsu darbus un tā tālāk. Es arī strādājot ar to reizēm saskāros, jo man bija tieši saskarsme ar klientiem, ar cilvēkiem, kas iet iepirkties, kā nekā lielveikals. Protams, tikko kā izdzirdēju manu akcentu, uzreiz uzvedību un tā attieksme izmainījās. Edgars Islandē dzīvo un strādā joprojām. Eka un Keita tur pabija vien pusgadu, jo ģimenē pieteicās meitiņa peciņa Emīlija. Man nebija tas saucamais identifikācijas numurs vēl iedots, jo es nebiju pietiekami nostrādājusi. Tā kā mums te ir personas kods, viņiem tur ir identifikācijas kods. Un līdz ar to par visiem medicīnas pakalpojumiem bija ļoti dārgi jāmaksā. Mēs vienkārši sapratām, ka mums sanāks izdevīgāk, ja mēs ar maziņo braucam. Atpakaļ. Atgriešanās nebija viegli, jo Kandavā sagaidīja sadzīviskas problēmas. Īres dzīvokļiem piedāvājuma nebija, un arī uz bērnu dārzu jāgaida rindā, taču tobrīd tas bija ļoti nepieciešams. Vajadzības pieda, tāpēc, kad bērns īsti nerunāja latviski. No sākuma pat atteicās runāt latviski, un likās, ka mums arī nedaudz tās visas pārvākšanās ir ietekmējušas, arī uzvadību. Un izturēšanos un raksturiņu, vai ne? Un vajadzēja kaut ko citu, vajadzēja censties un mēģināt, jo ir obligāta apmācība arī drīz jāsāk uz skolu. Tomēr bērnam ir jāmāk lasīt, rakstīt, un es galā ar viņu netiku. Un uz bērndārziņu mēs kādu laiku gaidījām. Jā, tas tā bija viena no satraucošākajām problēmām īstenībā. Nu, ģimene jau iedzīvojusies un piepildījies sapnis pašiem par savu māju. Māja mums bija viens no vislielākajiem sapņiem jau kopš mēs satikāmies, jau kopš 2010. Gada. Tā bija viena tā lieta, ko mēs noteikti gribējām, un mēs noteikti viņu gribējām Kandavā. Kāpēc tieši Kandavā? Tāpēc, ka tā ir tā mūsu vieta, mēs te satikāmies un te mēs jūtamies visbrīvāk. Te ir mūsu cilvēki un mūsu vide, mūsu skola, visi zināmi mūsu skolotāji, mūsu pasniedzēji, visi. Mēs pat nespējām iedomāties, ka mēs varētu kaut kur citur, jo te ir tā brīvības sajūta, te mēs visu pazīstam un ir mierīgs. Nav tā lielā pilsētas burzma, no kā mēs vienmēr gribējām tikt projām. Tā ir viena no tām lietām, ko mums vajadzēja. Un papildus mēs iegādājāmies īpašumu. Tādā ziņā, kad mēs domājam kaut ko tālāk uz nākotni, lai vismaz ir kaut kāda palīdzība dzīvot Latvijā, jo mēs nezinām, kāda situācija būs tālāk. Šobrīd nekāda diži konkrēta plāna nav. Bet mēs lēnā garā sākam domāt, jo es jau neesmu vēl ar savu mācīšanos apstājusies. Es, kamēr mazais bija maziņš, vēl dikti maziņš, es izgāju arī sociālās audzinātājas kursus. Un tagad šobrīd es mācos manikīra kursus, tā kā ir doma kaut kādu iespējams, tas ir tikai doma līmenī, varbūt salonu attaisīt. Bet tanīpat laikā man ir arī dziedāšana ļoti tuva.
tad ir domas arī varbūt kaut kādu studiju, varbūt vēl kaut ko, varbūt vienkārši izīrēt. Nu, tās domas ir 101, bet ir jātiek vēl pie tās galējās un pie tās, kur ir tā īstā un ko vajadzēs. Edgars un Eka iegādājušies īpašumu pašā vecpilsētas sirdī un var teikt, ka uz mūžīgiem laikiem arī Kandavai viņu pašu sirdīs ir ļoti, ļoti īpaša vieta. Es vairs prom no šeienes negribu un es darīšu visu, lai mēs varam dzīvot šeit un varbūt, nu, ne tikai strādāt to pašu parastāko darbiņu, bet kaut kur vairāk izsisties un jo gribās ko vairāk, bet gribās ko vairāk savā valstī, savā pilsētā, nevis klejot pa pasauli apkārt, kur bērniem viss jūk kopā un nav tā sava kultūra, nav tā vide. Savā kompānijā es redzu, ka tomēr mani kolēģi ir ļoti pozitīvi, jauki, smaidīgi. Viņiem daudziem arī ir blakus biznesi, tur ģimenes biznesi. Un, nu, pilnīgi cits man mainījās priekšstats ļoti. Bet atbraucot uz Kandavu, ir tāda negatīva lieta dažreiz. Man liekas, ka mums ir tik maza pilsēta un mums vajadzētu visiem būt vienam mērķim un to pilsētu... kā saka, pacelt vai padarīt atkal, kāda viņa bija kādreiz ar visiem tiem stadionā, tiem visām sportu spēlēm un nometniekiem, kas brauc katru vasaru. Nu, vienkārši tam mērķim, manuprāt, ir jābūt visiem vienam, lai to Kandavu pacelt un lai viss atkal notiktu. Nu, tāpat jau, man liekas, daudz kas notiek, bet man žēl ir noskatīties, ka tāpat ir skauģi, tāpat visu laiku kaut ko puks, kad nekas nav... ka tas nav labi, bet tad, nu, jo tomēr, nu, ir cilvēki, kas cenšas un dara, un ir cilvēki, kas redz neko nedara, bet visu laiku, nu, tā kā ne pazemi, bet nomelno pat dažreiz, ka paklausās, ko cilvēki runā, man tas liekas, wow, kur vispār cilvēkiem ir laika līst citu cilvēku biznesā vai dzīvē. Man nav laika, man ir savas lietas, es strādāju sevi, es daru to, kas man vajag, to, kas pie maniem ģimenei, maniem draugiem, man nav laika vēl tur domāt, ko Jānīca līga vai vēl nezinu, kas dara ārpus, nezinu, nu, darba vai vēl nezinu ko. Nu, tas man ir tāds negatīvais, kas varbūt ir no Latvijas. Jo, nu, es nelienu citu biznesu, nu, citu lietās vai citu dzīvēs, nu, kāpēc citiem ir tā kā, nu, jālien. Nu, tādā ziņā. Tas man tāds vienīgais, varbūt negatīvais ir. Un tāda problēma īstenībā, kas arī man varbūt ne depresijā iedzen, bet, nu, man arī bišķiņ negatīvāk varbūt padara vai to pozitīvas un bišķiņ novelk uz leju. Ir visādi. Teiksim, tā ir visādi, bet es esmu saskārusies ar cilvēkiem arī, kas ir ļoti pretīm nākoši, ļoti izpalīdzīgi, atbalstoši. Kad tu atbrauc apakaļ, arī vairs latvieši tev nepieņem tā. Tu arī esi jau kaut kāds, ai, tu jau esi laimes meklētājs, tu jau esi outsiders arī. Bet tajā pašā laikā tu nostājies uz to, ar tām basajām kājām uz to zemi, ja? Un tu saproti, vai te ir tā vieta, kur es gribu būt. Mums te mazajā Kandavā notiek daudz, kas vairāk kā Anglijā vispār mēs pieredzējām. Visādi pasākumi bērniem, visādas filmiņas, viss kaut kas. Bērndārzā tas pats vien, te cepura diena, te Mārtiņa diena, te bērniem ir kino, teātris, jā, iet uz kino skatīties un izrādes. Tā kā es esmu ļoti priecīga, ka Kandava ir tā mūsu vieta, jo... Bērniem, nu, nekas labāks nevar būt. Maija Daudzele šobrīd ir atgriezusies mājās un par to ir ļoti laimīga. Tas, ka 10 gadus viņa pavadīja ārzemēs, viņas klejotājas dabai ir tik pašsaprotami. Man visu laiku ir dulā daug efekts. Man vajag redzēt, kas ir aiz apvārsni. Latvijā ir labi un tajā pašā laikā man vienmēr ir gribējies vairāk redzēt, vairāk apskatīt, vairāk uzzināt. Un tāpēc esmu daudz ceļojusi, un pēdējais ir bijis, kur es esmu izceļojusi uz ilgāku laiku, un tā ir Dānija. Tā Skandināvija likās kaut kas neapgūts un neredzēts. Ja viss kaut kur citur tika braukts ar Francijām, Parīzēm, Beļģiju, un vēl vienu vietu, kur visu laiku esmu domājusi Austrāliju, bet, nu, aizgāju uz Dāniju tā dzīvi. Es gribēju zoopsiholoģiju apgūt, to, ko Latvijā nevar iegūt. Un aizbraucu uz Dāniju un aizbraucu aprīlī.
Viņiem februārī beidzās pieteikšanās. Man vesels gads bija jāgaida. Nu, normāli jau, tā ka mums Latvijā tas būtu normāli kaut kādā jūnijā, maijā iesniedz papīrs. A, tur viss bija pilnīgi aizgāni. Un tad nu, vajadzēja nākties meklēt kaut kur darbu. Un tad, jā, visvairāk, kur ārzemniekiem bija iespējas dabūt darbu, tas bija saistīts ar tipogrāfiju, ar kā teikt, avīžu piegādu arī. Un tad aizgāju uz to un sapratu vienu, ka tā ir ļoti liela brīvība. Tu pats sev esi laika noteicējis, tev ir vienkārši noteikts laiks, kurā tev ir jāiekļaujas, bet tas ir aprēķināts pēc cilvēku standartiem, lai viņi neizdzītu. Un savā ziņā man sākās tā kā, sacensība pašai ar sevi un ar kolēģiem un strādāju vien vīriešu kolektīvā. Jā. Bija patīkami. Un skolā tā arī neiestājies? Nē, vairāk neiestājos. Vienkārši arī ar biologiem runāju. Pēc tam es ar poļu meitenēm, ar biologiem esmu runājusi. Un viņa arteica, ka mūsu zināšanas ir pārāk augstā līmenī. Un īstenībā Dānijā ir tā, ka, es nezinu, mēs esam kaut kādā burbulī dzīvojam, domājam, kaut kur visur citur ir labāk nekā Latvijā. Es uzreiz varu pateikt, ļoti labas zināšanas un mēs esam augsta līmeņa speciālisti. Savā valstī mēs netiekam novērtēt, tajā pašā laikā izbraucot uz ārzemēm. Mēs visi esam augsta līmeņa speciālisti. Tur Dānijā uz jums darba devēji iedzīvotāji skatījās kā uz emigrantiem, vērtēja savādāk? Jā, viennozīmīgi, bet mēs arī izpelnījāmies, ka mēs esam vieni no čaklākajiem. Darba devējiem mēs bijām vienkārši dāvanas. Latvieši ļoti, ļoti vēlējās. Savā darba vietā māja satika arī savu dzīves draugu. Arī latvieti, taču Dānijas patriotu. Jo viņš uzskatīja, ka tajā valstī ekonomiskā izaugsme un sakārtotība ir daudz lielāka. Es viņam ļoti bieži mēģināju oponēt par to, un es arī mēģināju viņam parādīt, cik viņiem tomēr ir viņiem vienmuļa tā dzīve. Viņiem ļoti daudz ir likumi, kurus nedrīkst pārkāpt, ja? Un ja tu pārkāp, tad tāpēc viņiem arī ir tāda sakārtotība, tāpēc, ka tur ir likums likuma galā. Latvijā tā ir birokrātija, Dānijā tā nav birokrātija, Dānijā tie ir likumi, kuri vienkārši ir uzrakstīti, tev viņi ir jāzina. Kad tu dzīvo tur, tev ir jāzina. Ģimenē ir divi brīnišķīgi dēli, un ar viņu ienākšanu pasaulē māja saprata, ka bērniem ir jādod labākais, un tas ir Latvijā. Tas, kad viņš iegūst papildus valodas, tas ir bonus. Bet ja tu viņam mēģini iedot un mēģini iekalt kaut kādu citu kultūru, es to kultūru nezinu. Kā es varu bērnam iedot to kultūru? Kā es varu viņam kaut kādus paražas uzspiest? Tāpēc, kad es pazīstu savus paražas, un viņam ir jāaug un jāredz mans paražas, bet ne un svešas paražas. Šobrīd Maija ar bērniem atgriezusies savā vecāku lauku saimniecībā, kas nu ir viņas. Un šeit viņa iegulda visu savu enerģiju. Te top Maijas valrieksu dars. Bet interesantākais ir tas, kad es jau bērnībā esmu stādījusi visu laiku kokus, kad vecāki pat nav zinājuši to. Un tā, kad es atbraucu apakaļ, man tas bija pilnībā, teiksim tā, es dzīvoju tik šausmīgi mākslīgā zemē, kā Dānija, kura visi ir noindēta un tik daudz problēmas, ka kur tas piemērs, ko mums nevajadzētu atkārtot. Ja? Tad es atbraucu te un es pilnīgi metos iekšā tādu entuziasmu stādīt platlapjus, tāpēc, ka tas tā ir ekosistēmas glābšana. Un ja mēs visi nesāksim domāt lielākā mērogā, tad nu, tā planēta arī aizies bojā. Esmu daudz pētījis valriekstu, un viņš ir fenomenāls. Un mainoties klimatiskajiem apstākļiem, tam visam ir nākotne. Un es esmu piedalījusies laukiem būt, iegūt tur trešo vietu, naudas prēmiju, un paldies LLKC. Bet es esmu sapratusi, ka es, ne tikai es domāju savādāk, bet arī jau citi notic, ka varētu tās nereālās idejas aiziet. Un tā tad vajag vienkārši sākt viņas realizēt dzīvē. Man īstenībā Dānijā, kas man drosmīgi pietrūk, tā bija lapu grābšana rudenī. Un viņi skatās uz mani, man tik dīvaini. Un pirmajā gadā man izsauca ugunsdzēsējs. Un man saka, ko jūs darāt? Es saku, ko jūs daru? Es sakārtoju nu, tam saimniekam īpašumu. Nē, mēs nededzinām, nedrīkst pilsētā lapas dedzinām. Kā lūdzu? Un tad, tad mums izstāstīja, ka grillā, un tad mēs grillā, un tāpat taisījām tos dūmus, bet bija lieta tāda, ka mums šausmīgi pietrūkās lapu grābšana. Un tad es gāju vienkārši uz parkiem un grābu lapas. Man vienkārši vajadzēja darboties, tāpēc, ka tas, kā tas palīdz, gan tās sajūtas un atmiņas atved apakaļ, ja? Jo tur tas nenotiekās. Tur to nedara.
Un tagad es, piemēram, mājās varu būt vienkārši laimīga, tad, kad ir nopļauta zāle, smaržo, un es varu būt laimīga, ka es varu grābt lapas, to, ko man aizliedza likuma Dānijā. Par savu dzīves draugu Maijai šobrīd, diemžēl jāsaka, bija. 2019. Gada septembrī viņš Dānijā pazuda bez vēsts savā darba vietā. Vai nu kāds viņu aizveda, vai viņš aizgāja pats. Bet, kas ironiski, valsts, kas Maijas draugam patika ļoti, viņu pašu pievīla. Dānija viņu nemeklēja. Caur organizācijām ir iespēja iedarbināt kaut ko. Un tad ar tiem Missing People DK, jā, mēs dabūjām, panācām tik tālu, ka sāka meklēt viņu. Gan ar suņiem, gan policija iesaistījās. Un beigās viņa uzraksta, ka viņiem nav resursi jātērē uz ārzem iedzīvotājiem. Šobrīd Maija iet prāta loģikai neizprotamam procesam cauri, lai nezaudātu īpašumu, kas pēc tēva pazušanas pienākas bērniem. Viņas enerģija aiziet nevis mīlestībai pret laukiem, bet nebeidzamām vēstulēm. Es zinu, ka es daudz jaudīgāk spētu ieiet iekšā tajā, kas man tiešām patīk, ko es mīlu un kam es ticu. Bet es ticu, un es ticu daudz tie latvieši. Ir patriotiski. Tie, kas atgriezīsies, tie ir patrioti un tie atvedīs tiešām mums dārgumus. Jo nu, tie cilvēki, viņi ir dabūjuši pudu sāls izēst. Jo ārzemi pieredze, tā nav viegla pieredze. Jo tur tev jācīnās par katru sauls stariņu. Madara Siliņa Priedīte ir iedvesmotāja. Šobrīd pie viņas brauc jaunas meitenes, lai uzzinātu, kā viņai izdevās tik veiksmīgs karjeras ceļš Lielbritānijā. Patiesībā tas viss sākās ar negadījumu uz ielas, kura rezultātā Madara nonāca Stradiņu slimnīcā, nevis Rīgas Stradiņu universitātē, kur viņa bija ceļā uz pēdējo dokumentu iesniegšanas dienu. Un tad iznāca tā mana doma, neprāta doma, kad jādodās projām ir. Tālāk ārpus Latvijas to gadu vismaz, lai saprastu, nu, kā pasaulē ir notiek viss kaut kas. Uz gadu Madara kļuva par auklīti trim bērniem Lielbritānijā. Tālāk es sapratu, ka tas nav tas, ko es gribētu, kāpēc es šeit ierados, un mans mērķis bija mācīties. Un tad es arī atradu skolu, kur es, par cik ārstu, es sapratu, ka Lielbritānijā es par ārstu nevarēšu mācīties, tad nāca tas kosmētiķis. Un tad es atradu skolu, kur es gribu mācīties. Es pateicu šeit ģimenei, kad man ir tāda ideja. Un viņa teica, nav problēmas, mēs tev dabūsim iespēju dzīvot Londonā. Un viņa arī to noorganizēja, lai es varētu dzīvot Londonā. Par mācībām Madara maksāja pati, tāpēc bija jāatrod peļņas iespējas. Sagatavotās 30 CV kopijas tā arī palika neizmantotas, jo darbu apģērbu veikalā viņa ieguva 10 minūšu laikā. Arī pēc mācību pabeigšanas darba atrašana bija vienkārša. Pabeidzot skolu, es pabeidzu tādu ļoti tādu Tesco sertifikātu, kas ir starptautiski augstākās klases līmenis kosmētiķiem pasaulē. Un ar šo sertifikātu nav problēmas praktiski dabūt darbu nekur pasaulē. Nu, tādās lielās spā centros un klinikās tas ir tas diploms, pēc kā visi skatās. Un tā kā ļoti daudziem tas nav vēl pasaulē, tas ir tāds diezgan, sevišķi Londonā nu, nav daudziem tādu diplomu. Tāpēc man arī nebija problēmas dabūt arī darbu uzreiz. Un kur tu sāki strādāt? Strādāju es lielā kompānijā, lielā firmā, kas strādā ar luksus klases klientiem, veicot procedūras un sejas procedūras, viņiem bija arī spā, medispā, lāzer procedūras, nu, ļoti plašs piedāvājums. Madarai bija tik laba angļu valoda bez akcenta, ka daudzi pat neiedomājās, ka viņa ir iebraucēja. Īstenībā, ja tu strādā un ja tu sevi pierādi, tad nu, tur nav svarīgi, no kurienes tu esi, visi ir vienādi, tur nevērtē pat tā, vai tu esi no kaut kurienes atbraucis. Sevišķi Londonā, tur katrs otrais, trešais ir no kaut kurienes tur tāds miksls, kad nu, vairāk ir ārzemnieki nekā vietējie angļi. Darbā arī praktiski visi. Nu, dažas meitenes bija anglietes, pārsvarā visas bija tādas ar citu kultūru, no citām rasēm. Atpakaļ uz mājām Madaru atveda viņas puisis, jo abi saprata, ka attāluma attiecības ir sarežģītas. Tiesa gan Madara atgriezās ar diviem piegājieniem. Pirmajā reizē Londonā viņa atgriezās jau pēc 3 mēnešiem. Nebija darba iespējas savā jomā. It kā es dabūju ļoti labu darbu, solītu labu darbu. Uzreiz jau tur esot Londonā, es dabūju darba piedāvājumu šeit Latvijā.
uz kuram es noticēju un ļoti sapriecājos un atbraucu, jo darbs nu, prestižā vietā Latvijā, ļoti zināmā vietā, kur es arī pabiju pāris mēnešus, bet, nu, tiemžēl nebija tas, ko solīja, ne algas ziņā, ne darba ziņā, visas realitāte bija pilnīgi cita. Un nāca tas piedāvājums atgriezties atpakaļ Anglijā no meitenēm. Es teicu, nu, brauc atpakaļ, mēs tev gaidam. Un tad uzrakstīja atlūgumu, un nedēļas laikā es jau biju atpakaļ Londonā tajā pašā darba vietā, darīju to pašu, it kā es nekur nebūtu bijusi projām. Tur esot ārzemēs, Latvija ļoti pietrūka, un katra mazākā lietiņa no Latvijas likās kā ļoti liela lieta tur esot. Tāpat arī dzirdēt latviešu valodu bija, ja es pa ielus kaut kur dzirdēju latviski runāt, man likās, ka tas ir mans draugs uzreiz, jau es tevi pazīstu, tu esi latvietis. Tāpat arī klientu, ja kāds bija no Latvijas, kas arī bija īstenībā, man bija arī no Latvijas, kāds klients trāpījās, iemaldījies. Un tad arī mēs vienmēr ļoti, ļoti sirsnīgi runājām par to, kā ir pieredze šeit viņiem esot Anglijā un ko katrs dara. Nu, un tad arī uz kontaktiem mēs tā kā turējāmies. To latvisko centos atrast arī tur. Tā kā tas pats ēdienas, vietējie kaut kādi mazie veikaliņi, aiziet kārumu sieriņu atrast. Un apēc tā bija ļoti, ļoti liela laime. Tā kā, nu, tie vietējie to nesaprata, bet, nu, tas, ka tu ieveiklā un redzi, tur ir Latvijas kaut kādu maizīti vai ko, tas bija ļoti, ļoti liela, tāds saviļņojums un par mājām ļoti skumi, godīgi teikšu. Pēc atgriešanās Londonā Madere tur strādāja vēl gadu, līdz sekoja otrs atgriešanās mēģinājums. Šoreiz viņai bija plāns mācīties, un tā viņa kļuva par medicīnas māsu, un jau paralēli mācībām atvēra savu salonu Kandavā. Tas viss izvērtās daudz labāk, nekā es biju domājusi. Izrādās, ka cilvēki ir daudz vairāk šeit, nekā es biju domājusi. Un arī tas, ka nu, Kandava ir maziņa, bet apkārt ir ļoti daudz cilvēki, kas dzīvo gan lauku pilsētiņās, gan ziemetiņos, un uz Kandavu var atbraukt no tālām pilsētām, pat no Rīgas brauc pie manis, Kuldīgi, Talsi, Tukums, visi mazie ciemtiņi tos maz nesaugšu. Nu, tā kā tas nav tikai kandauniekiem, tas ir no apkārtnes cilvēki, kas tā kā nav. Visu sākumā vaida droši vien cenas piedāvājums, jo tu strādā ar augstvērtīgiem materiāliem. Nu jā, es tā kā cenšos saglabāt to pašu līmeni, kādā es strādāju Londonā ar arī augstas klases produktiem, jo tomēr ir pierasts pie labas produkta un negribas tā kā sevi noniecināt un strādāt ar kaut ko zemāku. Un, nu jā, tas bija izaicinājums sākumā saprast to, cik iznāk, cik klients ir iespējams, cik viņš var atļauties un cik ir tās tie izdevumi. Cik paliek pāri pašai. Jā, un cik beigās tad paliks pāri pašai, lai var nomaksāt vēl visu īri un jā. Pati vēl kaut ko sev atļauties. Protams, tā nav alga, ko es nopelnīju Londonā. Tas ir tikai man. Ja man būtu kāds jāalgo, es nevarētu atļauties algo darbinieku un maksāt vēl kādam algu. Bet sev algu es varu nopelnīt Latvijā šobrīd. Mīlestības stāsts, kas Maderu atveda atpakaļ uz Latviju, ir laimīgs. Šobrīd viņa ir aprecējusies un ar ģimeni dzīvo pie Rīgā. Un uz Kandavu brauc kā uz darbu. Man personīgi pēc Londonas tās, ka tu katru dienu ceļo stundu vienā virzienā uz darbu, tad tagad liekas, ka 100 km atbraukt uz Kandavu, tā nav problēma. Ja ir mašīna, tad tā nav problēma. Ja būtu ar sabiedrisko transportu, tad būtu grūtāk, bet ja tu esi tāds, ka nu, pats var izbraukāt ar savu transportu līdzekli, tad nav grūti. Startautiska vide Maderē patīk, tāpēc viņai acis iemirdzas stāstot par nākotnes ārvalstu semināriem, kur plānots doties, un starptautisko pieredzi viņa izmanto Kandavā, tāpēc ir laimīga, ka augt un attīstīties var mājās. Nu, galvenais ir nebaidīties. Viss kaut kas var notikt, var, protams, jā, var... Ir galvenais pacietība, ir galvenais jāzin, ka tev būs jāsāk no pašas apakšas, bet ir jābūt tam gatavam. Ja ir mīlestība pret savu pilsētu, pret savu valsti, tad ir jābrauc atpakaļ, jo dzīvot tomēr svešumā, tas... Tu katru dienu jūti, ka tas nav tas... Tu neesi savā vietā, tur, kur tev ir jābūt. Es ieteiktu sekot sirdī, jo, manuprāt, tas nospēlē man. Es
padomāt arī par, varbūt uz lapas uzlikt pozitīvās, negatīvās lietas, tās pašas finansiālās, cik tu reāli iztērē tur un cik tu iztērētu Latvijā, cik tu tur nopelni, cik tu samaksā par komunāliem īrēm. Un ja cilvēkiem interesē tā nauda tieši finansiālais. Man finansiālais nenospēlēja, man bija vairāk tas emocionālais un man gribējās pie ģimenes vairāk. Es nezinu, par ko mēs slēgti raudam un sūrojamies, jo es saku, ja es savus bērnus vedu uz Latviju, es zinu, ka es vedu uz labāku zem. Es viņus neatstātu Dānijā, jo es neuzskatu, ka Dānijā ir augsts izglītības līmenis. Es esmu saskārusies ar tiem speciālistiem un es varu pateikt vienu. Viņi ir 100 no miljonas labi speciālisti. Tur tiešām tas procents ir ļoti, ļoti maziņš. Ļoti. Ja tu tāpat domā, ka tu nākotnē gribi atgriezties Latvijā, tad varbūt ir vērts atgriezties tagad un sākt jau tagad būvēt to nākotni Latvijā. Nevis domāt, vēl pastrādāšu tur, pastrādāšu vēl nopelnīšu, vēl tik, un tad varbūt atgriezīšos, bet tāpat sanāk, tu atgriezīsies Latvijā un bezmazēji sāks no nulles. Un vai labāk ir atgriezties Latvijā un 25 gados sākt no nulles, vai atgriezties Latvijā un 45 gados sākt no nulles, nu tādā ziņā. Es uzskatu, ka šis ir ļoti labs laiks, lai atgrieztos, jo Latvijā tomēr, ja cilvēki grib strādāt to, teiksim, biroju darbu un visu laiku speciālisti ir vajadzīgi. Latvijā speciālisti ir vajadzīgi. Un mīļie latvieši, pirmām kārtām, kam mēs atdosim Latviju? Ja ne paši. Un vieta brīva dabā nepaliek. Ja mēs aiziesim citās vietās to vietu aizpildīt, mūsu valstī nāks pilnīgi cita rase. Ja mēs esam patrioti, ja mēs gribam saglabāt savu valsti un savu zemi, tad mums ir jānāk apakaļ un pašiem jāsāk darboties. Es saprotu to, ka, ja tu esi viens ārzemēs, tad tā iespēja, ka tu atgriezīsies Latvijā, ir daudz lielāka. Ja tu esi prom ar visu savu ģimeni, tad ir grūti ar ģimeni atgriezties laikam. Tad ir jāpadomā, vai tiešām tev ir iespēja ar darbu, lai nav tā, ka es tikko kā atgriezos, pirmie 3 mēneši bija tiešām grūti, jo darbs nebija īsti, tu atbrauc un tu, it kā tāda eiforija tev ir, jā, es esmu mājās, man ir enerģija, bet tu saproti, kad visas sienas brūk, jo viss, kur tu eji, tu atduries pret tādiem tā kā vilšanos. Tā kā, nu, vajag sagatavoties, pirms tu atgriezies mājās Latvijā, tu vajag saplānot aptuveni, kur tu dzīvos, kur tu strādāsi. Nu, tā baigi nevajag tādas pilis uzburt un domāt, kad viss nāks, ir tomēr arī Latvijā ir jāstrādā un par sevi jācīnās. Tur visi cilvēki ļoti mīl Latviju un kā viņi svin, man liekas, vairāk nekā mēs tepat svinām tādu tieši tradicionāli. Un es vienai pensionērei prasīju, bet tu ar savu Amerikas pensiju tu varētu Latvijā dzīvot jūrmalā. Tu varētu dzīvot zaļi ar Amerikas pensiju un būt Latvijā un šeit un nezinu, nu vēl izbaudīt to Latviju. Viņa teica, jā, bet manuprāt, es Latvijai dodu vairāk esmot šeit. Tieši iepazīstot tos jauniešus ar Latvijas, piemēram, tur folkloru vai latviešu tur tām tradīcijām. Un viņi atkal to redz tādā veidā, ka viņi palīdz tieši ārzemēs iemācīt vai nu, pastāstīt par Latviju tiem pēcnācējiem un jaunajām paudzēm, kas varbūt pat jau vairs latviski īsti nerunā. Tāda ir daudz? Ļoti daudz, ļoti daudz. Es saku, ja visi latvieši no visu pasaules atgriezos Latvijā, mēs te vairs nebūtu tikai 1,8, ja tagad 1,9 miljonu iedzīvotāji, te būtu uz pusi vairāk. Kad Latvija iestājās Eiropas Savienībā un pavērās jaunas iespējas, tās labākas dzīves meklējumos steidz izmantot daudzi. Arī Anita Meijere. Iemesls, kāpēc Airos bija, gribējās iegādāties sev dzīvokli, mašīnu. Viss gribējās, lai pati dabonu, pat nopelnu, pati iegūs, lai es novērtēju to pati, ko esmu ieguvusi. Tā bija ļoti liela avantūra, kur, ja man kāds šoreiz to pateikt, vai tu esi gatava vēl vienreiz? Nē. Pirmā naktis man vispār bija lidostā, bija ļoti grūti. Valodas nebija. Darbs man vienkārši, laikam esmu dzīvus laimes krekliņā. Darbs atnāca man pats uz mājām. Man piedāvāja veikala īpašniece, vai es nevēlos pie viņas strādāt. Pirmkārt, es neko nesapratu, ko viņa man saka. Man bija blakus viena latviešu, kas man visu tulkoja. Sākumā sāku ar plauktu kārtošanu. Tad jau pēc mēnesis man jau lika stāvēt pie karstās letas, kuras es par neko nesapratu. Man cilvēki prasa, man jātais bija maizes, jātais roļa.
Un es neko nesaku, ko man saka, tad es izdomāju, es uzzīmēju tādas lapiņas. Es saliku lapiņas, kā kas izskatās un kā viņi sauc. Un ja man prasīja, tagad man tu uztaisi, ieliec to tie, un es meklēju lapiņā to nosaukumu, es meklēju, kur man tāds ir. Tas bija, man bija visur lapiņas salikts, un visu manīm smējās, bet tā es tik galā ar to visu. Pilsēta, kurā dzīvoja Anita, bija aptuveni tikpat liela kā Kandava. Sākumā tajā latvieši bija uz rokas pirkstiem saskaitāmi, bet vēlāk ieradās jau ap 150, un Anitai radās ideja, ka veikala preču klāstu var papildināt tieši ar latviešu precēm. Atkal jauns izaicinājums. Darbs bija ļoti labs, ļoti atalgots darbs. Alga bija ļoti laba. Ja man prasa kāda minimāla alga, nezinu. jo man bija vienmēr virs tās minimālās algas. Anita uz īriju brauca ar domu, ka prom no mājām būs gadu, bet viss izvērtās par 11 gadiem. Viņai vienmēr bija drošā pleca sajūta, jo zināja, ka vecāki jebkurā brīdī palīdzēs atgriezties. Mēs nevaram neaizliegt, neaizliegt. Brauc vēl šodien un brauks rīt un parīt un tādā garā, bet nu, prieks par to, kas atgriežas, nevis kas aizbrauc. Ja? Daļai ir labums no tiem, kas aizbrauc un atgriežas no tā, ka viņi kaut ko iemācās tur. Piemēram, Anita arī zina, kā uzvesties veikalā, kā tirgoties, kā runāt ar klientiem. Tomēr to ārzemēs iemācis diezgan labi. Anitas dēls sākumā palika Latvijā, bet, kad īrijā piedzima māsa, uz ārzemēm pārcēlās arī viņš. Viņš nodarbojās pēc skolas ar motokrosu, brauca treniņiem, brauca sacensībā sāk braukāt. Bērniem ļoti patikās, jo dzīve tur ir daudz vieglāka, nauda ir lielāka, veikalā neliedz viņiem neko. Tas ļoti patikās. Man meita ļoti bieži to iesprauž Latvijā. Labāk braukt uz īriju apakaļ. Tur viss bija labāks, viss bija foršāk. Pārmaiņas privātajā dzīvē un jau mēneša laikā ģimene pārcēlās uz Latviju. Atgriezties problēmu nebija, apjukums gan. Nekad dzīvē nebija maksājis nevienu rēķinu. Tagad es nesaprotu, ko man darīt, kur man iet. Televīzija man ir televizors, bet man jau nekā nerā. Te jau ir te visādas kastītes, te visādi kartītes. Un es nevarēju saprast, kā apjuku, kur, ko, kas man tagad jādara. Protams, atkal ģimene palīdziet, palīdz. Ģimene vienmēr visur palīdz. Tad man visi pastāstīja, kā labāk, kur labāk, kas jādara, kas jāmaksā. Pirmos trīs mēnešus man bija ļoti grūti. Aklimizēties, kad esmu šeit, kad viss ir jāsāk, man pat bija, kad saprotu, bija mazliet akcents. Viss tas ir akcents, ka tu esi no ārzemēm. Es tā, jā, bet man tas ir pazudis, jo trīs gadi jau ir, kad esmu Latvijā jau dzīvoju. Mājās īrijā visi runāja tikai latviski, tāpēc bērniem atgriežoties Latvijā ar valodu problēmu nebija. Angļu valodu viņi zina perfekti, latviešu valodu perfekti viņi zina. Pati savā ceļā iemācījās latviski rakstīt, pati iemācījās lasīt. Par ko tu gribētu nākotnē kļūt? Par arhitektu. O, tāpat kā brālis? Jā. Un sasniegt vairāk kā brālis noteikti. tu gribi strādāt opīšu uzņēmumā? Jā. Sanijas Opītis ir viens no lielākajiem Kandavas uzņēmējiem, un viņa uzņēmumā pēc atgriešanās mājās strādāja arī Anita, bet nu viņa ir pašai savs veikals. Viņa zina katru savu klientu, piemēram to, ka Silvijas mīļākā krāsa ir sarkana. Šitā smuka, vai ne? Jā, es jau vēl to dzeltenu nebija aizmirsusi. Tā, kad es gribēju to dzelteno kleitu pirkt. Tad viņi man patiesi patika klāt, bet nu šobrīd jā. Tad ir... Tad man jāmeklē to kleitu. Kleita, jā. Vienmēr ir paticies tirgo drēbes, vienmēr. Vienmēr arī, kad braucu uz Latviju, vienmēr man bija kāds drēbes, ko tirgot. Vienmēr esmu tirgons bijis. Tas nav viegli. Visvieglāk ir strādāt pie kāda, to aizies darbu, nostrādā ļoti labi, saņem savu algai mājās, guli mierīgi sirdi. Šorīd es tā vairs nevaru. Man ir jādomā tālāk par attīstību, tālāk, lai viss ir veiksmīgi, lai visiem es iepriecinātu, patiktos viss. Šobrīd nav viegli būt uzņēmējam. Kandavā es vienmēr esmu gribies atgriezties. Kandava ir mana dzimtā pilsēta. Kandavā vienmēr, es pat citu pilsētu nespēju iedomāties Kandavā, kas var dzīvot citā pilsētā. Jo man jau pirmais, es atgriezīšos, īrijā vienmēr teiksu, es atgriezīšos apkārt Latvijā, bet es nezinu, kad es atgriezīšos. Bet daudz bija tādi, kas, jā, tev jau ir savādāk, tev ir vecākiem biznesa, tev ir kur atgriezties, mums tā nav. Daudzi brauc turien, palīdz savām ģimenēm sūt naudu šurp. Protams, tie cilvēki nedomā šeit atgriezties. Viņi saka, ko man tur darīt? Es jau palīdzu mammai, ko man tur darīt atpakaļ Latvijā, man tur nav ko darīt.
Un tā lielākā daļa, 70%, var teikt, paliek tur un paliks tur. Darba vietu noteikti var atrast, protams, ne ar tādu atalgojumu, jo tu esi ar mieru braukt, strādā pa zemāku samaksu. Darbs noteikti, kad ir, bet diez vai, ka to cilvēki vēlās darīt, braukt šurpām un tikai eksistēt diez vai. Man palēmēs tiešām, ka man ir ļoti laba ģimene, viņiem ir savs uzņēmums. Man ar to ir ļoti palēmējies. Dace Pereira mīl mūziku. Tā viņu jau skolas laikā aizveda prom no Kandavas, lai mācītos skolā ar mūzikas novirzienu. Vēlāk viņas ceļš aizvijās vēl tālāk un nonāca Portugālē. Tur viņa Atlantijas okeāna krastā darbojās otrā savā kaislībā – ainavu arhitektūrā. Šķiet divas pretējas jomas, kas patiesībā ļoti loģiski savijas kopā. Mūzika ir matemātika un arhitektūra arī ir patiesībā matemātika. Un no otras puses viņas abas ir mākslas. Portugāļiem ļoti nepatīk iebraucēji, lai gan es iemācījos arī sarunāties, tomēr viņiem ļoti nepatika. Es sapratu, ka es nevaru pretendēt uzreiz būt ainava arhitekts, kas projektais. Tādēļ es gāju dārzniecībā un sāku no pašas apakšas. Es laistīju strelīcijas, bija apkārt bambusi, apakšā auga strelīcijas, man uzticēja tikai laistīt. Tad, kad viņi bija pārbaudījuši, ka manas zināšanas atbilst, kaut gan es ļoti cītīgi vakaros mācījos, jo tie augi, kas tur bija, vispār redzēju pirmo reizi, bet es taču nevarēju rādīt, ka es esmu profesionāls, kas neko nesaprot. Tādēļ es vakaros ļoti cītīgi mācījos visas latīniskos nosaukums, lai aizjot uz darbu, es varu parādīt, ka es jau to visu zinu, kaut gan es neko nezinu. Pēc 4 gadiem Portugālē par Daces otrajām mājām kļuva Itālija. Tur viņa nestrādāja, baudīja dzīvi un audzināja bērnus. To pavisam viņai ir kopā 4. Taču no skaistās un saulēnās Itālijas Dace nolēma atgriezties Latvijā. Viena lieta ir tā, ka es noteikti neesmu tas cilvēks, kas var dzīvot ārpus Latvijas. Man ļoti patīk Florence, man ļoti patīk arī Portugāle, bet ar katru nākamo mēnesi es jūtos, ka man vajag atpakaļ, es nevaru. Tur ir mājas ir savādāks, cilvēki ir savādāk, lai gan tur ir ļoti forši, ļoti skaisti, un es saprotu, ka varbūt tur dzīve būtu labāka, bet es neesmu tas cilvēks, kas tur var dzīvot uz ilgu laiku. Aizbraukt, kaut ko izdarīt, jā, arī tādu pašu projektu darbs. Es arī projektēju vienu dārzu Itālijā, jā, bet tas ir uz laiku, bet pavisam, nē, tas nav priekš manis. Un otra lieta ir tā, ka man šeit tur mūzikas akadēmija, kuras atkal esmu laimīgi iestājusies, un es gribu nākamgad arī sekmīgi nobeigt. Daces vecākie bērni Portugālē paspēja izbaudīt arī skolu un sajusties kā eksotika. Tu ieeji jau pirmajā dienā skolā un par tevi ir tik milzīga interese. Manā gadījumā tas bija laikam tāpēc, kad man bija zilā krāsa acis, un Portugālē lielākai daļai acis bija brūnā krāsā. Es arī ļoti labu angļu valodu mācēju, un visi ar manim runāja, lai gan viņi tik ļoti labi nemācēja. Viņi prasīja, lai es viņiem mācu. Biju domājis, ka starpbrīžos man nebūs ko darīt, es kā vientuļnieks staigāšu pa skolu, bet nē, uz katru stūru man kāds pasauca parunāties. Tad arī es sastapos ar citām rasēm, kas, manuprāt, man tā bija ļoti liela pieredze. Un saskaroties citām rasēm, es arī spēju komunicēt ar cilvēkiem, kas ir ārpus, teiksim tā, mūsu grādiem. Un tā bija tiešām liela pieredze apmaiņa arī, bet mācības man patika. Un kad mamma pēkšņi pasaka, mēs braucam apakaļ uz Latviju, man bija tāds šoka moments, ka es nesaprotu tiešām, vai mēs tikai braucam apciemot vecvecākus uz Ziemassvētkiem vai kā. Tad, kad tiešām es atbraucu Latvijā, tā sajūta bija ļoti dīvaina, kad tu esi atgriezies atpakaļ it kā savās mājās, bet tā sajūta, ka tas ir tā neaprakstām, kad tev liekas, ka tu esi tādā svešumā tagad atbraucis, bet ar laiku tu adaptējies un tu saproti, ka tās tiešām ir tavas mājas. Un lielu lomu nospēlēja tas arī, kad mans tētis, mans bioloģiskais tēvs, viņš man atsūtīja grāmatu latviešu valodā, kurā viņš ierakstīja atceries mūsu zemi, un nekādā gadījumā neaizmirst latviešu valodu. Un tas bija tāds pagrieziena punkts, kas man tiešām atgādināja, kas man sirdī ir palicis, kad, kur es tiešām piederos. Pirmais pusgads man bija vai cik forši atgriezties pirmkārt savā dzimtajā pilsētā, otrkārt klusums un miers pēc pirmajiem 6 mēnešiem man jau likās, ak, Dievs, ir jau bišķīt pat traku, tas klusums gribas atpakaļ uz Rīgu.
Jā, un otra lieta ir tas, ka jā, cilvēki ir diezgan dažādi attieksmi pret manu vīru, viņu sauc Lakmals, mēs viņu saucam par Lakiju. Tātad pret Laki ir diezgan tā, ir cilvēki, kas ir ieinteresēti, tad ir viena kategorija, kas ir ieinteresēta pastīties kā zooloģiskā zvēra, dārza iemītnieku zvēriņa. Un tad ir vēl tantītes, kuras ir šausmīgi noraidojušas, kas nāk klāt un vēl saka, nu kā tu tā varēji, nu vai tad tiešām nebija nu, neviens cits, ko izvēlēties. Bet es ar savu izvēli esmu pilnībā apmierināta. Mans vīrs pamatā viņš ir šrilankietis, kurš gan lielāko dzīves daļu ir pavadījis Itālijā. Taču nu, viņš vēl joprojām nav aklimatizējies. Viņam salst šeit. Saprotami. Bērniem nesalst mazajiem? Šķiet, ka nē. Vienīgi, kas bērniem ir iedzimis man šķiet, ka no Šrilankas ir tas, ka viņiem jau tik maziņiem ļoti garšo asi ēdieni. Viņiem tas ir kaut kāda nepieciešamība vienkārši. Viņiem visur vajag. Visu lasu. Daudz bērnu ģimene ir atgriezusies Latvijā, lai būtu nemitīgā kustībā starp dzīvi galvaspilsētā un mieru Kandavā un piepildītu savus sapņus. Dacētā ir operas mūzika, meitai studijas vēstures un filozofijas fakultātē, vecākais dēls savu mērķi vēl meklē, bet mazajiem puikām priekšā latviešu valodas apguve. Kā veiksmīgāk atgriezties mājās? Vienas receptes nav. Tas ir ļoti atkarīgs no tā, Vai tu esi precējies ar citu tautieti no tās valsts, kur jūs dzīvojat? Vai jūs esat aizbraukuši jauno šeienes kopā ar latvieti no tās situācijas? Varbūt ir tāda situācija, ka vairs jau nav neviens pie kā īsti atgriezties. Bet man liekas, ka galvenais ir kaut kā jāsajū. Tas ir tas, kas man nospēlē, kad es esmu latvieti un es citur vienkārši nevaru dzīvot. Nu, noteikti. Ja es arī atgriežos, tad tikai uz īsu brīdi ar apziņu, ka man ir jābrauc atpakaļ. Nu, tas arī es domāju, ka ir galvenais, kas ir jāsajūt sevī, nu, kad ir tā latvietība, kas velk atpakaļ. Katra dzīve ir kā viens vitrāžas stikliņš no milzīgas rozetes. Unikāla, neaizstājama, neatkārtojama. Katrai ir savs mērķis un sava jēga, uzdevums. Un mans uzdevums ir būt laimīgai, mīlēt bērns un būt mīlētai. Tas ir kāds dvēseles stāsts. Ja tev šeit nav nekāds īpašums un tev nav tā kā, nu, ģimene kaut kādi radinieki šeit, vai viņiem nav iespēja tev palīdzēt, tad nu, dzīves vieta laikam ir tas pats primārais, lai tu vispār atgrieztos. Nu, tam nav jābūt lielam atbalstam, kaut vai palīdzēt atrast izīrē dzīvokli vai māju. Nu. Tā ka tas būtu pats pirmais, ko tā kā es domāju, pašvaldība varētu piedāvāt. Nu, pirmais noteikti ir jānāk pretī vairāk bērniem, jo ir, nu labi, varbūt arī pašiem cilvēkiem, kas atgriežās, ir arī jāmeklē vairāk tā palīdzība pie pašvaldības, jo, teiksim, tā kā arī es, kad es uzreiz negāju un neprasīju un neteicu, ka mums ir tāda lieta, nu, protams, sēdējām, gaidījām un tur es sapratu, ka tur es arī pati biju vainīga. Bet tādā ziņā noteikti pirmais būtu tas, kad ļoti daudziem bērniem jūktās valodas. To es arī esmu dzirdējusi un redzējusi. Mums ir ļoti daudz paziņas, kam arī bērni latvieši tikai runā angliski un latviski vispār nē. Tā kā tas ir tas pirmais, kas bērnam ir vajadzīgs pie tās savas kultūras turēties un savu to valodiņu papildus kaut kā vēl pamācīties. Darbu piedāvāt jau, nu, diezgan varbūt, nu, bet tur jau tā lieta, tas arī atkarīgs no tiem pašiem cilvēkiem, kas atgriežas, vai viņiem ir izglītība vai nav izglītība. Protams, ja cilvēkam ir izglītība, tu arī pašvaldība un valsts gribēs investēt nedaudz vairāk viņos un varbūt iedot to dzīvokli un darbu piedāvāt. Tiem, kam varbūt nav tā izglītība, viņiem varbūt ir grūtāk, jo, nu, viņiem varbūt grūtāk pat darbu ir atrast, lai gan, manuprāt, es vienmēr uzvelkos, piemēram, kad iet runa par darba neesamību Latvijā, jo, manuprāt, ir ļoti daudz darba iespējas. Baima Rūle ir Kandavas patriote un abrīnojami skaistu lampu autore. Ja mērām kilometros, tad tieši viņa prom no mājām devās vis tālāk uz Brazīliju. Bet viņas pasaules klejotājas ceļš sākās tuvāk Dānijā, jo 21 gada vecumā ātri vajadzēja iemācīties angļu valodu un viens no variantiem, kā to vislabāk izdarīt,
ir, protams, pastrādāt ārzemēs. Dānijā Baiba pabija gandrīz gadu un saprata, cik ļoti viņai patīk skandināvu skatījums uz lietām, un viņa iemīlēja skaistu, tīru dizainu. Un es atgriezos Latvijā un ar stipru pārliecību, ka man ir jāmācās akadēmijā, un es to arī realizēju. Es vienkārši atbraucu nedēļas laikā, uzzināju, kāda ir eksāmena, ņēmu un iestājos funkcionālā dizaina nodaļā. Un tad nāca izdevība doties uz tālo Brazīliju. Brazīlija bija kaut kas tāds ļoti, ļoti kontrastēns, pilnīgi cita pasaule. Un tieši to es laikam arī vēlējos redzēt, saprast, sasildīties. Man palēmējās apskatīt Brazīliju mazliet no tās īstās puses, ko turisti īsti neredz. Un īstā laika posmā es spēju arī sajust to kultūru, ko Brazīļi īsti tā kā nepopularizēja. Viņa patiesībā ir ļoti dziļa un skaista tauta, ja, un ar ļoti dziļu kultūru un viesmīlīgu un ciešnību. Protams, ka viņi arī ir skaļi, viņi ir ļoti krāsaini un koši un tādi sulīgi, un kaut kādā brīdī es tomēr saelgojos pēc kaut kādiem pustonīšiem. Ja. Man tomēr visu laiku intensīva saule ir par daudz. Es ilgojos pēc tām dienām, ka Ipanemā būs pelēka mākoņa līdz lietas. Un tad es vienīgā priecīgs krēga ar pludmalu. Un man bija tā asociācija, ka es esmu Latvijā. Jo man tiešām beigās izrādījās, ka man tieši tas pietrūks, ka Latvijā ir mums tie skaistie pustoņi. Ir tās brīnišķīgās debesis un kopā ar mežiem. Un tās krāsu bagātība ir iedvesmojoša. Brazīlijā viņiem viss ir tāds ļoti mežonīgs, milzīgs. Un es kaut kā, man patīk, bet es tomēr to skatījos tā kā no malas nedaudz. Un es sapratu, ka tomēr man sirds mīt Latvijā. Tā kā es saucos tajā laikā gringa, ja, tie, kas iebraucēja no eiropiešu, tie nebija kariokas. Ja. Es biju gringa un līdz ar to uz manīm ar skatījās tā kā, nu, savādāk kā uz eiropieču. Un kaut kādā ziņā tas atver ceļus, bet kaut kādā ziņā tas sams aizver. Nu, kā dizainerai man tur nebija vienkārši, tādēļ, ka, teiksim, tajā laikā Brazīlijā 14. Gadā bija krīze, ekonomiskā krīze. Un, teiksim, ja man ir nepieciešams līna audums, tas Latvijā man ir nu, 50 minūtes, 40 minūtes attālumā, es varu aizbraukt pēc audumu un man viņš būs. Tad Brazīlijā tuvākā fabrika, teiksim, kas ražoja, pieņemsim, līnu, ja, bija kaut kādas, nu, 4 stundu braucienā. Ja. Un tā pati fabrika bankrotēja, ja, un līdz ar to tas apgrūtināja man kā dizainers, teiksim, darbu. Un līdz ar to tas arī man lika padomāt par savu potenciālo nākotni, vai es tur vēlos vai ne, jo eksports ir ārkārtīgi dārgs no Eiropas, un tas galīgi neatmaksājās. Pēc Brazīlijas Baiba saprata, ka Rīgā nespēja iedomāties savu dzīvi. Par atgriešanos Kandavā un mācīšanos skoliņā, kur var runāt latviski, sajūsmā bija arī bērns. Nu, sākumā man bija tāds sajūta, kad es esmu atgriezusies tādā tā kā, nu, tāda deja vu sajūta, ja, jo nu es Kandavā nodzīvoju līdz 17-18 gadiem un nu jā, un es atgriezos tad, kad man bērns gāja skolā, un tie paši skolotāji, kas man, nu, es biju pārsteigta, jo ir tāda sajūta, ka laiks vispār nav gājis uz priekšu un es ļoti priecājos būt Kandavā. Nu, es sākumā apzināti dzīvoju ļoti, ļoti noslēgtu dzīvi savā vecvecāku mājā, kas stāvēja tukša, un es tik ļoti priecājos, ka man mazmētiņi varēja satikt omīti, opīti un būt blakām. Mēs viens pie otru varējām braukt katru dienu un vienkārši būt blakus, un es sapratu, ka, nu, tas lēmums it kā braukt uz Brazīliju, dzīvot tur, tas, nu, īstenībā diezgan daudz nu, nodara pār tiem tuvajiem cilvēkiem. Nu, es domāju tā, kad šobrīd es pat nespēju iedomāties aizbraukt no Latvijas. Bet es sapratu, ka, nu, lai to saprastu, acīm redzot, bija jāaizbrauc un jāatbrauc. Šobrīd Baiba izbauda brīvību, kādu sniedz dzīve ārpus pilsētas. Un Kandavai palīdz tapt skaistākai. Viens no viņas darba rezultātiem redzams vecpilsētas sirdī. Kafejnīcai, kurai vizuālo pārmaiņu pietrūka jau sen. Jau divus gadus apakaļ jau iesākām par to runāt, kad vajadzētu kaut ko pamainīt. Nu, tad, protams, kad mēs visi esam aizņemti cilvēki, gan Baiba, gan es, gan tā.
sanāca tā, kā var teikt, bišķīlgi mums tas projekts. Nu, bet beidzot šo iepriekšējo rudeni saņēmāmies un sakam, teicām, ka viss vairs neatliekam, ejam līdz galām. Tā galvenā ideja bija tāda, ka cilvēks, kurš no malas atbrauc šeit uz Kandavu, tad viņam ir šā, nu, kaut kāda maza iespēja apskatīties ne tikai, nu teiksim, Kandavu no ārpus, bet arī tā kā apskatīties, kāda ir tā vēsture bijusi. Bet tā galvenā sajūta, lai viņš jūtās mājīgi, lai gribētos atgriezties un lai varētu izbaudīt šo Kandavas atmosfēru, kas ir, manuprāt, tāda mazā Itālija šeit vasarā. Kafejnīcā lampas tapušas sadarbībā ar Baibas vīru Jāni. Tieši lampas ir arī atslēgas vārds, kas abu saveda kopā, un no arī viņš kļuvis par kandavnieku. Bet jūs nepažēlat, ka jūs esat tagad Kandavā? Nē, galvenais kopā kaut kur. Kopā? Es katru dienu tiešām pasakos par to, ka mums ir iespēja dzīvot. Jā, skaisti. Es uzskatu Kandavus par laukiem. Es saprotu, ka cits varbūt tur apvainoties, bet es tiešām ļoti novērtēju to kaut vai tā iemesla dēļ, ka te pat ir mežs. Un es varu jebkurā dienas laikā aizskriet uz mežu un izskrēdīties vai pastaigāt vai atgūt kaut kādu savu esību. Ja es esmu kaut kur pazudusi tajā trakajā ikdienas skrējienā, viena stunda mežā un viss ir atkal labi. Savu lampu veidošanu Baiba salīdzina ar maizīti. Ja būs garšīgi, maizīti pirks. Tā arī viņas lampas savus cienītājus atradušas pa ārzemēs, bet to autori kopā ar ģimeni bauda lauku svētlaimi Kandavā. Ko tu varētu ieteikt tiem latviešiem, kas svārstās atgriezties dzimtenē, un arī kaut vai lielpilsētas mūsu kandavniekiem? Kas ir tas plus? Kāpēc viņiem jāatgriežas? Šobrīd, manuprāt, cilvēki izvēlās to, kas viņuprāt konkrētajā dzīves posmā viņam ir nepieciešams. Ja? Nu, kāpēc es aizbraucu uz Brazīliju? Tāpēc, ka man tajā brīdī tas bija nepieciešams. Un kāpēc viņiem būtu jāatgriežas, to jau viņš neizbēgs. Ja? Tā sirds jau viņa sauks atpakaļ. Un es domāju, ka tad, kad tā sirds sauc atpakaļ ļoti, tad tu atrod jebkādu darbu Latvijā, tu atrod jebkādu iespēju, ja tu tikai vēlies. Es domāju, ka visiem arī, kas dzīvo Anglijā, nu, varbūt viņi nopelna to naudiņu vairāk. Jā. Varbūt, ka viņi dzīvo kaut kādā veidā komfortablāk vai labākā, es nezinu, mājā dzīvoklī ir labāka mašīna. Bet tā laimes sajūta jau tur nerodās. Jā. Tā laimes sajūta rodās ļoti, ļoti iracinā. Man liekas, ka tieši atgriežoties mājās un sākot no pilnīgi nulles, ar savām rociņām, ko tu sasniedz, visu var atkarīgs tikai no pašiem. Ja tu arī tādā, nezinu, jebkurā valstī, viss ir atkarīgs no paša, jo tie likumi visur ir vienādi. Visur ir cilvēks tieši tāds pats kā latvietis, ir arī Brazīles, ir Dānis, viņiem visiem ir cilvēciski vieni tie paši likumi. Manuprāt, vairāk atkarīgs no cilvēka domāšanas, vai nu tu pats paņemi savu dzīvi savās rokās, vai nu tu gaidi, ka kāds tev kaut kur aizvedīs un kaut ko labāk iedos. Un man patīk saņemt savu dzīvi savās rokās, tik, cik tas ir atkarīgs no manis. Un tas man dod spēku, enerģiju un vispār vēlmi dzīvot, jā. Jēgu kaut kādu.